Laimīgu jauno gadu visiem! Ir pienācis laiks atvadīties no Ziemassvētkiem un atgūt enerģiju. Zinu, ka var būt grūti atgriezties ierastajā ritmā pēc svētkiem, it īpaši, ja jāatgriežas darbā vai skolā, bet tagad ir īstais laiks sākt, uzlādēt baterijas un sagaidīt jauno gadu svaigiem un atpūtušies. Vai esat gatavi enerģiskam 2025. gada sākumam? Šajā video es dalīšos ar jums dažos padomos, kā uzlabot savu veselību un pašsajūtu, lai sāktu jauno gadu vislabākajā veidā. Neaizmirstiet apskatīt aprakstu, kur atradīsiet saites uz mūsu partneriem. Pēc tam, kad esam baudījuši visus Ziemassvētku gardumus, ir dabiski vēlēties kaut ko vieglāku un veselīgāku. Sāksim ar to, ka pievienosim svaigus augļus un dārzeņus dienreizei. Un dārzeņi ir bagāti un minerālvielām. Mums palīdz atgūties pēc pārāk liela cukura daudzuma uzņemšanas. Neaizmirsīsim par dažādību – brokoļi, burkāni, āboli, apelsīni. Un, protams, olbaltumvielas ir svarīgas mūsu muskuļu atjaunošanai, it īpaši pēc visām svētku maltītēm. Zivis, olas, vistas, gaļa un pākšaugi ir lieliska izvēle. Izvēlēsimies dabisko cukuru no augļiem, nevis kūkas un saldumus. Atcerieties, runa nav par atteikšanos, bet gan par veselīgāku izvēli, kas liek mums justies labāk un enerģiskāk. Mēs bieži par to aizmirstam, bet pietiekama šķidruma uzņemšana ir ļoti svarīga mūsu fiziskajai un garīgajai veselībai. Ūdens palīdz mūsu orgāniem darboties pareizi, uztur mūsu ādu mirdzu, palīdz mums koncentrēties un saglabāt Pēc svētkiem ir ļoti svarīgi dzert daudz ūdens, lai palīdzētu organismam izvadīt toksīnus un atgūt enerģiju. Alkohols, trekni un saldināti ēdieni dehidrē mūsu ķermeni, tāpēc ir svarīgi atjaunot zaudēto šķidrumu. Mūsu mērķis ir izdzert vismaz 1,5 litru ūdens dienā. Es zinu, ka tas šķiet daudz, bet ja mēs to sadalām visas dienas garumā, tas būs daudz vieglāk. Pamēģināsim izdzert lielu glāzi ūdens tūlīt pēc pamošanās, lai pamodinātu savu ķermeni. Izvēlēsimies dabīgo ūdeni, gāzēto ūdeni, zāļu tējas vai zaļo tēju. Papildus hidratācijai šie dzērieni satur antioksidantus un citas mūsu organismam labvēlīgas uzturvielas. Mans padoms – vienmēr nesājiet līdzi ūdens pudeli, darbā, ceļojumā vai mājās. Tas mums atgādinās par dzeršanu un mums vienmēr būs pieejams ūdens. Varam arī pamēģināt pagatavot aromatizētu ūdeni mājās. Tā ir lieliska alternatīva saldinātiem dzērieniem un padara ūdens dzeršanu patīkamāku. Pievienojiet ūdenim citrona šķēles, gurķi, piparmētru lapas vai sarkanos augļus, lai to aromatizētu un piegādātu organismam papildu vitamīnus un minerālvielas. Tātad, pat ja mums neslāpst, dzersim ūdeni regulāri visas dienas garumā. Negaidīsim, kamēr mums kļūs slāpes, jo slāpes pašas par sevi jau ir dehidratācijas pazīme. Uzturēsim savu ķermeni hidratētu, lai justos labi un enerģiski. Ir grūti atgūties bez labas nakts miega. Pēc svētkiem ir svarīgi atgriezties pie regulāra miega režīma, lai mūsu ķermenis un prāts varētu pienācīgi atpūsties. Pirmais solis ir noteikt regulāru miega grafiku. Iet gulēt un celties vienā un tajā pašā laikā katru dienu, arī brīvdienās. Tas palīdz regulēt mūsu bioloģisko pulksteni. Izveidosim relaksējošu vakara rutīnu, silta vanna, labas grāmatas lasīšana, relaksējošas mūzikas klausīšanās. Pārveidosim savu guļamistabu par miera oāzi. Pārliecināsimies, ka mūsu guļamistaba ir vēsa, apmēram uz 18 grādi, tumša un klusa. Atcerieties, labs miegs ir ļoti svarīgs, lai atjaunotu enerģiju, uzlabotu mūsu garastāvokli un paaugstinātu enerģijas līmeni. Es zinu, ka doma par fiziskām aktivitātēm pēc svētkiem nešķiet īpaši pievilcīga. Pēc pelnītas atpūtas un kārdinājumiem ir dabiski justies nogurušam un slinkam. Bet fiziskās aktivitātes ir svarīgas gan ķermenim, gan prātam, pat ja tā ir tikai īsa pastaiga vai vieglas nodarbības. Ja neesam pieraduši regulāri vingrot, sāksim pakāpeniski. Ieklausīsimies savā ķermenī un pats galvenais – spērsim pirmo soli. Vissvarīgākais ir pakāpeniski integrēt fiziskās aktivitātes savā ikdienas rutīnā. Pakāpeniski palielināsim treniņu intensitātu un ilgumu, lai izvairītos no traumām un saglabātu motivāciju. Sāksim ar 30 minūšu pastaigu katru dienu.
Pastaigas ir lielisks sākums, jo tās ir viegli veicamas un neapgrūtina locītavas. Pastaigāsimies pusdienu pārtraukumā. Tas ir lielisks veids, kā ieelpot svaigu gaisu un mazliet izkustēties. Iesim uz veikalu kājām vai izvedīsim pastaigā suni. Katrs mazais solis ir svarīgs. Ja labprātāk vingrojam mājās, pamēģināsim jogu vai pilates. Šie vingrojumu veidi stiprina muskuļus, uzlabo lokanību un mazina stresu. Ir pieejamas daudzas tiešsaistes treniņu programmas, kas piedāvā dažādus vingrojumu veidus. Varam viegli atrast programmu, kas atbilst mūsu laikam un vēlmēm. Vissvarīgākais ir atrast aktivitāti, kas mums sagādā prieku un ko varam veikt regulāri. Neatkarīgi no tā, vai tā ir dejošana, riteņbraukšana vai dārza darbi, galvenais ir kustēties. Un atcerieties, fiziskās aktivitātes dod mums enerģiju un palīdz mums justies labāk visas dienas garumā. Turklāt tās mazina stresu un trauksmi un uzlabo mūsu miega kvalitāti, kas ir svarīgi atveseļošanai un mūsu garastāvoklim. Un pats svarīgākais, tas palīdz mums justies labi savā ķermenī. Jūs redzēsiet, ka ar nelielu piepūli fiziskās aktivitātes kļūs par ieradumu, kuru jūs ar nepacietību gaidīsiet. 2025. gada mērķi. Laba plānošana nozīmē lielākus panākumus. Atslēga uz sapņu piepildījumu ir plānošana. Jauns gads, jauni plāni. Ir pienācis laiks padomāt par to, ko mēs vēlamies sasniegt šogad un kā mēs to darīsim. Veltiet laiku plānošanai, tas mums palīdzēs nospraust skaidrus mērķus un sagatavoties veiksmīgam gadam. Klusu vietu, paņemiet piezīmju grāmatiņu un pierakstiet visu, ko vēlaties sasniegt šogad. Radiet patīkamu atmosfēru, kurā domāt un ļaujiet vaļu savai iztēlei. Ceļojumi, personīgā izaugsme, panākumi darbā. Viss ir iespējams ar labu plānu un nelielu piepūli. Padomājiet par to, kas jūs patiesi aizrauj un motivē. Kad esat identificējuši savus mērķus, sadaliet tos mazākos un vieglāk pārvaldāmos soļos. Tādā veidā lielais mērķis nešķitīs tik biedējošs, un jūs varēsiet viegli sekot līdzi savam progresam. Pierakstiet savus mērķus vietā, kur tos varēsiet viegli redzēt, lai tie vienmēr būtu jūsu acu priekšā un uzturētu motivāciju. Svinēsim katru uzvaru! Katrs solis, ko speram, ir solis tuvāk mūsu sapņiem. Ir vērts atzīmēt katru sasniegto mērķi, lai cik maz tas arī nebūtu. Veltiet laiku, lai novērtētu savu progresu un apbalvotu sevi. Un pats galvenais, neesiet pārāk stingri pret sevi. Ceļā uz panākumiem būs šķēršļi. Tāpēc ir svarīgi rūpēties par sevi visa procesa laikā. Ja apmaldāmies, nezaudēsim drosmi, koncentrēsimies uz saviem mērķiem, veltiet laiku, lai analizētu, kas darbojas un ko varētu uzlabot. Ja nepieciešams, pielāgojiet savu plānu un turpiniet virzīties uz priekšu. Meditācija un apzinātība, atgūt mieru un iekšējo harmoniju. Lai labi sāktu gadu, ir svarīgi rūpēties arī par savu garīgo veselību. Meditācija un apzinātības praktizēšana ir efektīvi instrumenti, lai mazinātu stresu, uzlabotu koncentrēšanās spējas un atrastu iekšējo mieru. Nav jābūt ekspertiem, lai izmēģinātu meditāciju. Veltiet dažas minūtes katru dienu, atrodiet klusu un ērtu vietu un apsēdieties. Koncentrējieties uz savu elpošanu, vērojiet savas domas, tās netiesājot. Ir pieejamas daudzas lietotnes, kas piedāvā vadītas meditācijas, kas var palīdzēt atslābināties un koncentrēties. Regulāri praktizējot meditāciju un apzinātību, mēs attīstām iekšējā miera un harmonijas sajūtu, kas mums palīdz tikt galā ar ikdienas izaicinājumiem. Pozitīvās domāšanas spēks – attīstīt optimismu. Pēc svētkiem ir viegli justies nogurušam un nomāktam, jo jāatgriežas darbā un jātiek galā ar ikdienas pienākumiem. Bet tagad ir īstais laiks attīstīt pozitīvu un optimistisku attieksmi, sagaidot jauno gadu. Sāksim katru dienu ar pozitīvām domām. Būsim pateicīgi par visu, kas mums ir dzīvē, par savu veselību, ģimeni, mājām. Ieskaujiet sevi ar pozitīviem un optimistiskiem cilvēkiem, kas liek jums justies laimīgiem. Izvairieties no cilvēkiem un situācijām, kas ienes jūsu dzīvē negatīvu enerģiju. Izvirziet sev mērķus, kas jūs motivē un iedvesmo tos sasniegt katru dienu. Atcerieties, ka laime ir izvēle. Izvēlieties saskatīt katrā lietā pozitīvo pusi, esiet pateicīgi un ticiet sev. Varbūt grūti atgriezties ikdienas rutīnā pēc svētkiem,
bet ar šiem vienkāršajiem padomiem jūs varat atgūt enerģiju un sākt 2025. gadu ar jaunu spāru. Ēdiet veselīgi, regulāri nodarbojieties ar fiziskām aktivitātēm, pietiekami izgulieties, veltiet laiku sev, domājiet pozitīvi. Dalieties ar šo video ar saviem draugiem un ģimeni un rakstiet komentāros savus ieteikumus, kā labi sākt gadu. Lai 2025. gads ir laimīgs, veselīgs un panākumiem bagāts visiem. Paldies, ka bijāt ar mums! Ja jums patika šie padomi, spiediet patīk šim videoklipam, abonējiet kanālu un dalieties ar to ar saviem draugiem un ģimeni. Padarīsim 2025. gadu par neaizmirstamu kopā. Drīz atgriezīsimies ar daudzām jaunām idejām. Rūpējieties par sevi! Neaizmirstiet apskatīt citus mūsu videoklipus kanālā, jūs varētu atrast kaut ko interesantu.